20 gadus mēs ar vīru ceļojām pa Eiropu, strādājot dažādās valstīs. Mēram 2011. Gadā mēs izdomājām, ka mēs gribētu darīt kaut ko citu un būt paši sev par priekšniekiem. Pēc gada mēs atvērām Stokpotu. Mūsu ēdienu piedāvājums ļoti atšķīrās no pārējiem. Mēs piedāvājām interesantu, asu, labas kvalitātes ēdienu demokrātiskās cenās. 7 gadus vēlāk mums ir 3 restorāni un mēs esam 25 darbinieki kopā, kuri ēdina apmēram 700 cilvēkus dienā. Pie mums visaizņemtākais laiks sākās ap 12 un tad līdz 2. Ēdienu trendi nepārtraukti mainās, un mēs mēģinām sekot tam visam, kas ir jauns pasaulē, lai attīstītu uzņēmumu. Tāpatās ir ar tehnoloģiju. Tehnoloģija arī mainās. Bezkontakta norēķina kartes mēs ieviesām pagājušo gadu, jo tas tiešām pātrina maksāšanas procesu. Mūsu darbinieki arī ir ļoti apmierināti ar bezkontakta kartes lietošanas sistēmu. Process ir viegli saprotams jebkuram. Nāciet uz mūsu restorāniem Rīgā ēst, jo mums ir iespējams norēķināties ar bezkontaktu kartēm. Ātri un ērti!